Daugavpils varenākais vēstures liecinieks Dinaburgas cietoksnis ir interesants objekts ar unikālu konstrukciju. Lai arvien lielāka 16. Gadsimta celtnes daļa tiktu atvērta interesentiem un turistu grupām, šobrīd vairākās cietokšņa daļās notiek liela rosība. Tajā jau iemājojas Marka Rotko centrs un šajā gadā uz vēsturiskās būves sirdi pārcelsies arī Latgales reģiona policijas pārvalde. Bijusī komendanta pārvaldes ēka, liela ēka nozīmīga, ja, arī tiks pabeigta un nodot eksploatācija šī gada aprīļa beigās jau, ja, un vasarā, nu, tā uzņems savus iemītniekus jau, ja, un varbūt daļa ēku arī būs pieejama arī apmeklētājiem, ja, jo tur ir arī interesanti tādi vēsturiski elementi, ko var paskatīties. Daugavpils cietoksnī vēl ir daudz ēku, ko sakārtojot, pilsētas galvenais simbols iegūtu jaunu elpu. Nākotnē turistiem plānots atvērt vēl vienu unikālu celtni. Cera laika militāro ēku, kas labi saglabājusies bez nepieciešamības to restaurēt. Tāpēc ekspozīciju zāles ierīkošana šajā namā neprasīs daudz līdzekļu. Jo pats šis objekts ir diezgan unikāls, tādie pulveri pagrabi saglabājušies Eiropā tikai daži, un viņš ir pēc arhitektūras un pēc projektēšanas. Nu, viedokļi ļoti unikāls ar to, ka viņiem ir pazemes ventilācijas komunikācijas sistēma izveidot zem ēkas pamatiem šahtas, kas ventilēja. Un katrā sekcija, redzēt, tādas ir šahtas, jā, un katra sekcija ar to tiek pilnīgi ventilēta. Jā. Un šīs sienas, kas ir noteikti tāds attālums pusotra metra gandrīz, jā, viņiem ir dubult funkcijas, jā, viņi gan aizsardzībai, ja vienu sienu sabojāta otram izturējis, jo tur iekšā pulveris bija, un arī kā termosam, logi bija cieti visi pilnīgi, jā, nu, temperatūra nemainījās, sauss un konstanta temperatūra, kā pulverim vajadzīgi, lai pulveris nekļūtu mitrs. Noslēguma stadijā ir ielu infrastruktūras rekonstrukcijas projekti, jau uzstādīta ielu apgaismojuma sistēma un ieklāts segums. Brugis jau ir gatavs, jā, vienīgi kaut kur jāuzbūvē vēl papildus autostāvvietas, norādes, vēl kādi daži labiekārtošanas darbi un vasaras sākumā arī apziņošanas darbi. Līdz ar to šogad vasarā tiks pabeigtas arī viss ielu projekts. Blakus informācijas centram tiek veidota galvenā ieeja cietokšņa teritorijā, tāpēc rekonstruējas Nikolaja ielu, tiltu un vārtus. Un dotajā brīdī notiek arī dažādu pazemes kanālu tīrīšana, jā, un atjaunošana, jā, kas arī interesants fakts un ko var atklāt tikai nu, šādu restaurācijas darbu laikā. Jā, un tāpēc darbi vēl turpināsies un daļa tātad elementu restaurācijā. Jā, tā ka diezgan nozīmīgs interesants objekts, no otras puses būs arī izbūvēts koka tilts. Jā, un pa koka tiltu tātad apmeklētāji turisti varēs ienākt cietoksnī un iepazīties ar nu, pārējiem objektiem. Vērienīgais projekts uzsākts jau pērn un liela daļa šo darbu jau šī gada beigās tiks paveikta. Un iespējams vēl šogad arī dažos cietokšņa kazemātos tiks ierīkotas skaistas izstāžu zāles.